Sveiki! Ir pienācis pavasars un mēs esam atgriežušies Slinas Agro izmēģinājuma laukā. Šodien mēs apskatīsim ziemas kviešu stāvokli pēc ziemas. Tātad atskatoties atpakaļ uz ziemu un izvērtējot, kāda bija šī ziema, atceramies, ka decembris bija augsts ar diezgan lieliem saliem. Labības varētu teikt paglāba, ka bija arī sniegs. Janvāra otra puse sākās atkušņi, sniegs nokusa un februārī jau atceramies bija temperatūras pat dažu dienu sasniedz +10 grādus. Tam visam vēl līdz sekoja lieli nokrišņi ar bagātīgiem lietiem, kas izskaloja gan barības ielas labībām, gan labības izmirka, kas bija priekš labībām salīdzinoši ekstrēmi apstākļi. Bet skatoties uz šo lauku konkrēto, mēs redzam, ka viss ir pārziemojis, viss šķirns ir pārziemojuši ļoti labi. Un mēģināsim paskatīties tuvāk, vai ir sākusies veģetācija un kāda izskatās kvieši uz šodienu. Tātad šodien mēs atrodamies pie šķirnes Lankaja. Redzam, ka pārziemojas ir labi. Augi ir sākuši veģetāciju, ir pirmās jaunās baltās saknītes. Arī rudenī var redzēt, ka ir aizgājušas labi ziemot, ir sacerojušas. Šobrīd ir 3 un 4 vidēji rudens cerojumu stiebri. Redzam, ka augstnes virskārta ir ļoti sausa, bet ierokot lāpstiņu. Redzam, ka augstne ir mitra. Kā jau es minēju, ir vajadzīgs silts pavasara lietas, kas stimulē augu augšanu un barības vielu uzņemšanu. Šobrīd mēs atrodamies pie šķirnes Asori. Es esmu izredzis sārā jau augus un redzam, ka šķirne ir sākusi savu veģetāciju nedaudz intensīvāk kā Lakaja. Šeit ir daudz vairāk jau balto saknīšu. Atgriežoties vēl pie laika apstākļiem, mēs varam redzēt, ka augiem šobrīd lapu gali ir sarkani. Tas ir dēļ augstuma, par to nevajag satraukties, kā paliks siltāks, augi paliks zaļāki un viss būs kārtībā ar viņiem. Šobrīd mēs atrodamies pie šķirnes Etana un paskatīsimies, kā tad uzvedās mums Etana pēc ziemas. Sacerojas rudenī ļoti labi, veģetācija ir sākusies, bet salīdzinot ar iepriekšējām šķirnēm, viņa tomēr mūsu modusies, varam redzēt, ir vēlāk. Šobrīd mēs atrodamies pie šķirnes Balitus, kas ir Linas Agro sortimentā pati agrākā šķirne. Un mēs jau redzam pēc augu lapām, ka viņa ir viszaļākā, vislielākajām lapām. Un paskatīsimies, kāda tad tā saknu sistēma ir Balitusam. Baltās saknītes ir jau izveidojušās un sāk veidoties arī mazās bāžsaknītes jaunās. Tātad šī ir tā šķirne, kas pat pirmā pamostās. Un visstraujāk aug jau no pavasara. Tad šeit ir ļoti svarīgi nenokavēt ar mēslojumu, saulēcīgi iedot. Zinām, ka viņi ļoti strauji attīstīsies un pastāv risks, ka viņi pavēli iedos var trūkt barības vielas. Atrodamies pie hibrīdā šķirnes Himalai. Hibrīdi kvieši ir raksturīgi ar to, ka viņiem ir zemes izsējas normas. Un tādēļ, ja mēs skatāmies šobrīd, sējums izskatās salīdzinoši rets ar iepriekš apskatītajām šķirnēm. Bet par to nevajag baidīties. Kviešiem ir ļoti spēcīga cerošana pavasarī. Un vēlāk, atgriežoties pie šī lauka, mēs redzēsim, ka viss būs kārtībā. Tagad paskatīsimies, kā tad izskatās sakņu sistēma. Sacerojuši kvieši ir rudenī ļoti labi, augi ir spēcīgi un jau ir arī baltās saknītes. Šiem pat ir visvairāk. Šobrīd ir vajadzīgi tikai mitrums un mēslojums, lai attīstītos, turpinātu cerot. Mēs iegūtu ļoti labu ražu. Rudenī jau minējām, izmēģinājumu laukos tika veikt arī dažādu rudens herbicīdu salīdzinājušiem iglojumu. Šobrīd apskatot dažādos herbicīdu variants, varam secināt, ka ļoti būtisks atšķirības nevienā no variantiem nevar redzēt. Skatīsimies tālāk sezonā, kad sāksies intensīvāka veģetācija, un tad, es domāju, varēs jau redzēt dažādās starpības starp herbicīdiem. Apskatot kontrolas lauciņu, no nezālēm šeit mēs redzam
panātres, ķerēņu madaras, virzas, plikstiņus, nauduļus, kas jau ir rudenī sadīgušas. Kā mēs zinām, nezāles ir galvenās konkurences kultūra augiem, un viņas pavasarī attīstās daudz straujāk, uzņem barības vielas, uzņem mitrumu, kas tik ļoti nepieciešams agrīnējās attīstībās jau kultūra augiem. Un tādēļ būtu ļoti svarīgi ierobežot nezāles jau rudenī. Šobrīd būtu īstais laiks sākt ziemā jau mēslošanu un sākt plānot auga aizsardzības pasākumus. Tiksimies uz lauka!